Labvakar, mīļie draugi, priecājamies, ka mēs atkal varam satikties šajā vakarā uz kārtējo mūsu kopīgo diskusiju. Kā jau varbūt daži pamanījāt, šodienas tēma būs par baznīcas gadu, par dažādajiem svētkiem, ko mēs draudzēs un baznīcā mēdzam atzīmēt, mēs parunāsim, kāpēc tas ir svarīgi. Bet es jūs aicinu, ka mēs arī šajā brīdī šo kopīgo vakaru iesāktu ar nedēļu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi devis daudzas un dažādas spējas un iespējas šajā dzīvē un pasaulē. Un mēs izlūdzamies, ka arī šajā brīdī Tu būtu kopā ar mums un palīdzētu katram no mums sadzirdēt, satvert, arī jā, iekšēji pārdomāt to, ko Tu mums atklāji, to, ko Tu mūsu dzīvēs dari. Svētī mūs un ikvienu, kas šobrīd mums pieslēdzās un kopā ar mums skatās, un arī visus pārējos, kas skatīsies vēlāk. Dod, ka Tu vienā garā mums apvieno un ļauj mums piedzīvot Tavus nodomus un Tavus darbus aizvien skaidrāk un aizvien dziļāk. Tev pieder visas lietas un Tev gribam piederēt arī mēs, caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen. Un laikam jādod vārds Tev pieteikt. Jā, nu, kā jau parasti mēs, protams, domājam par to, kas būtu tā aktualitāte, kurai varētu šajā laikā pievērsties. Un jāsaka ir tā, ka nu pat ir pagājušas lieldienas, tādā vai citādā veidā, protams, atšķirīgi nekā citus gadus esam tās nosvinējuši. Un mums likās, ka būtu vērts parunāt ne konkrēti par kādiem atsevišķiem svētkiem tieši, bet par pašu ritējumu, gada ritējumu kā tādu. Jo mēs esam pieraduši vairāk vai mazāk pie parastā gada ritējuma, kalendārs vai papīra formātā vai elektroniskā mums katram katru dienu ir pieejams un vairāk vai mazāk sekojam tam līdzi. Bet līdzīgs ritējums ir arī baznīcas ietvaros un garīgās dzīves ietvaros. Un tad, kad mēs spriedām par šo tēmu un mēģinājām vēl pirms brīža ieskicēt kaut kādas norises, kā mēs varētu par to diskutēt, mēs nonācām līdz tādai kopīgai atziņai, vai pareizāk sakot vērojumam, ka cilvēka dzīvē ir dažādi, nu, ja tā var teikt, informatīvie lauki. Cilvēks atrodas dažādos informatīvos laukos savas dzīves laikā, ir dažādi viņa dzīves aspekti, kas piešķir viņa eksistencei, viņa dzīvē kādu jēgu, nozīmi, virzību. Un ir, piemēram, cilvēki, kuri savu dzīvi nevar iedomāties bez sporta. Sporta entuziasti vai varbūt sporta profesionāļi, kuri paši nodarbojas ar sportu vai varbūt jā, patīk vērot sporta sacensības tādā vai citādā veidā. Un ja mūsu klausītāju vidū ir kādi šādi cilvēki, tad jūs zinat, ka svarīga lieta ir, ka jūs zinat, kad notiek kādi čempionāti, kad notiek kādas spēles, kādos līmeņos tās notiek, un beigās, kad ir olimpiāde. Un tad, kad ir olimpiāde, tad, lūk, tai varbūt pieslēdzās arī pat tie, kuri ikdienā tam vispār neseko līdzi. Vai otrs piemērs ir cilvēki, kuru ļoti nozīmīgu dzīves daļu aizņem interese par, nezinu, par makšķerēšanu vai medīšanu vai tam līdzīgām lietām, un arī tur ir kaut kāds ritms, un arī tur ir kaut kāds kalendārs. Tad vienā brīdī tu drīksti makšķerēt līdakas, tad citā brīdī tu nedrīksti makšķerēt tur butes, vai citā brīdī tu drīksti tur zosis šaut, vai to nedrīksti darīt. Un ir cilvēki, kuriem tas ir svarīgi. Un tas iezīmē viņu, tas pat nosaka kaut kādā veidā viņu dzīvi, viņu aktivitātes, kam viņi pievērš uzmanību, ko viņi dara fiziski, kur viņi iet, kur viņi investē varbūt savus līdzekļus, savu laiku. Un es domāju, ka tas tikai rāda, cik ļoti daudzveidīgi ir mūsu dzīve, un tas tikai rāda to,
ka cilvēkiem ir dažādi jēgas konteksti. Ir dažādi mūsu dzīves aspekti, kas piešķir manai dzīvei kaut kādu nozīmi. Un tas, kas man ir svarīgs, tur, tajā laukā informatīvajā, tajā kontekstā es arī atrodu kaut kādus pieturas punktus. Nu lūk, un mūsu šī vakara uzdevums tad ir parunāt par to, ka arī mūsu garīgajā izaugsmē ir kaut kādi iespējami pieturas punkti, kas palīdz mums, kas šo garīgo lauku apzināmies, kas gribam savai dzīvē piešķirt jēgu un nozīmi tieši tādā garīgā aspektā, atklāt un ieraudzīt, ka šie garīgie pieturas punkti arī ir tikpat nozīmīgi un svarīgi. Es jau gribu piebilst, ka šī dažādība, šī jēgu struktūru veidojošā cilvēka dzīvē dažādība, kā tu minēji šie dažādie piemēri, kā sports vai medības, vai makšķerēšana un tamlīdzīgi, uz viņiem var skatīties nu, tā vienā dimensijā, kad nu, tā ir tāda horizontalitāte, un tur uz tās lapas ir šie dažādi aspekti. Bet es domāju, ka jāskatās arī tādā mazliet vertikālā dimensijā, jo protams, var tā būt, ka, un tas nav nekas slikts, ka tas, uz ko cilvēks visu liek, piemēram, ir tas makšķernieku kalendārs. Vai ne? Tā kā Pauls Tilviks teica, ka nu, tas, uz ko tu visu liec, tas, no, kas pilnībā nosēdz visu to tavu lietu. Un tas var tā būt, ka tu dzīvo pilnīgi identificējies ar šo te jēgu, ar šo te jēgu struktūru, bet man šķiet, ka kāpēc šī tēma par baznīcas gadu šodien tik svarīga, jo tā runā par cilvēku eksistenci, tā runā par tādiem nu, visu cilvēku aptverošiem un kaut kādām tādām tēmām, no kurām neviens cilvēks nevar izvairīties, jo tie pārējie vai daudz no šiem, te, kā teikt, kalendāriem, viņi tomēr ir tādi, nu, attiecās uz noteikti cilvēku interesu vai segmentu. Jā, un es domāju, ļoti precīzi piebilde, ka cilvēki nevar izvairīties, viņi var noignorēt, viņi var neapzināties, bet viņi nevar izvairīties. Un šie jautājumi, kas tiek aktualizēti caur un tēmas, kas tiek aktualizētas caur baznīcas gadu, šīm tēmām iet cauri, es domāju, jebkurš cilvēks. Un te ir jautājums par to, vai mēs šo procesu apzināmies, un attiecīgi tur paaugstinās iespēja iziet šim procesam cauri kaut kā jēgpilnāk un kaut kā sakarīgāk, vai varbūt mēs šo procesu nemaz neapzināmies, un daudz tie jautājumi tā arī paliek neatbildēti, un daudz tēmas tā arī paliek neatrisinātas, un tikai tāpēc, ka mēs patiesībā nemaz nezinājām, ka ir varbūt tāds instruments, un ir kaut kāds tāds instrumenta klāsts, kas palīdz mums ar šiem jautājumiem tik galā. Bet pirms Indulis varbūt vairāk mums izstāst un iedziļināmies konkrētajā tēmā par baznīcas kalendāru, es vēl gribētu uzsvērt to, ka cilvēkiem ir dažādas intereses, dažādos dzīves brīžos. Es varu varbūt ikdienā neinteresēties tik ļoti par sportu, bet tad, kad es padzirdu, ka būs olimpiāde, tad es to ar prieku paskatos un pasakoju līdzi īpaši mūsu pašu sportistu sasniegumiem un tam līdzīgi. Un es domāju, ka vai nav līdzīgi arī garīgā ziņā. Ikdienā, nu es jau neesmu, tur kāds varētu teikt, es neesmu tāds īpaši baznīcā gājējis, bet Ziemassvētkos gan. Man interesē, man patīk aiziet, man patīk paklausīties. Es domāju, daudzu cilvēku dzīvēs Ziemassvētki ir tāds olimpiādes, garīgās olimpiādes jā, laiks. Un tāpat kā olimpiskajās spēlēs, kad viņas notiek, nu, tu patiešām iedziļinies. Tas nav tā, ka tu tur vienkārši tā pavirši paskaties, kas tur īsti, kādās tur drēbēs, kāds staigā, kāds sportis, bet tu patiešām iedziļinies uz to brīdi, tu esi iekšā. Un pēc tam, jā, tev neinteresē varbūt kāda notiek turnīra vai čempionāta vai vēl kaut kas. Un tāpēc arī baznīcas gadu griezumā, jā, cilvēki, kuri atnāk tikai uz Ziemassvētkiem vai lieldienām, mums nevajadzētu domāt, ka tas ir tāda, nu, tāda virspusē, tāda pavirša interese. Nē, viņi ir iekšā, viņi ir patiešām vērīgi un uzmanīgi un saņem visu, kas viņiem ir nepieciešams.
Bet ir cilvēki, kuriem, nu, kuri tev vietēja pieiet arī mazliet citādāk. Lūk, kolēģi, mēs iezīmējām jums tādu rīcības lauku. Pirmkārt, ir dažādi kalendāri. Cilvēki ne visiem seko līdzi, bet brīžiem slēdzelējās no viena kalendāra uz citu. Nē, nu man liekas, ka pie baznīcas gada domājot ir jāatgriežās tas, ko tu jau pieminēji, ka viena no galvenajām cilvēka vajadzībām ir kaut kādā ziņā struktūrēt savu dzīvi. Un varbūt mūsdienās kādreiz mēs sūdzamies, ka mums ir pārāk liela rutīna un mēs gribam kaut ko pamainīt tajā rutīnā. Bet es domāju, arī šajās dienās mēs varējām piedzīvot to, ka ja tā rutīna tiek nograuta, tad īstenībā mēs nemaz tik ļoti labi nejūtamies ar to visu. Un senajam cilvēkam tas bija ļoti līdzīgi, un senais cilvēks ļoti skaidri redzēja, ka arī dabā pastāv kaut kāda tāda organiska dabiska ritma. Cikliskums. Cikliskums. Nu, sākot jau ar nakts un diena, vai nekas mainās nepārtraukti. Bet, ka tieši tāpat mainās mēnesi fāzes, ka tieši tāpat vēl plašāk runājot mainās gadalaiki. Un izņemot varbūt dažus ļoti, ļoti mazus reģionus zemes, kur to tā nevar ļoti just, lielākajā daļā vietu var ļoti skaidri šo gadu laiku maiņu redzēt, sajust un piedzīvot. Un līdz ar to šo gada laika maiņu cilvēks vienmēr ir mēģinājis kaut kā iezīmēt. Pirmkārt, viņam tas ir bijis praktiski vajadzīgs, vienmēr mūžīgais jautājums, piemēram, kad tur sākt sēt, kad tur sākt kaut ko darīt, lai es trāpītu vajadzīgajā laikā, vajadzīgajā brīdī. Tas ir iemesls, kāpēc vispār attīstās kaut kāda tāda izpratne par šiem ritmiem un dabas cikliem. Bet tad, ko es gribētu uzsvērt šovakar, ja mēs, piemēram, skatāmies uz veco derību, tad tur tiek ļoti skaidri argumenti doti, kāpēc ir svētki jāsvin. Un viens no galvenajiem argumentiem ir tāds, ka cilvēks mēdz savos ikdienas darbos ieracies aizmirst kaut kādas ļoti svarīgas, lūk, jūsu arī pieminētās tēmas. Un te neruna tikai nav par to, ka es aizmirstu savus eksistenciālos jautājumus. Es bieži vien arī aizmirstu savas atbildes uz šiem eksistenciālajiem jautājumiem. Es domāju, mēs katrs pieredzam savā dzīvē to, ka ir kaut kādi brīži, kad es esmu kaut ko piedzīvojis, kaut ko šķiet sapratis un tā tālāk, un tas ir bijis ļoti svarīgi, un man liekas, es nekad to neaizmirsīšu, un es vienmēr to atcerēšos, vai ne, bet paiet kaut kāds laiciņš, un viss ir aizmirsies, un viss ir apaudzis ar sūnu. Un tas nozīmē to, ka vecās derības tekstos ir pat tiešā veidā sacīts, ka svētku svinēšanas uzdevums ir mums kaut kādas ļoti būtiskas tēmas, bet arī notikumus, arī, zināmā mērā, atklāsmes, atgādināt un atgādināt regulāri. Jā, un es tikai piebildīšu ne tikai svētki, bet jebkurus tādus būtiskus, nozīmīgus notikumus. Ja? Arī, nu, piemēram, ko mēs katru gadu dzirdam, piemēram, kad tiek pieminēta deportācija. Viens ārkārtīgi traģisks notikums Latvijas vēsturē, un tikai tāpēc, ka joprojām vēl ir dzīvi cilvēki, kuri to atcerās, kuri to ir piedzīvojuši vairāk vai mazāk, un tas, ka viņi to atcerās, un viņi var pastāstīt to tiem, kuri neko par to nezina, tā ir ļoti svarīga sastāvdaļa no mūsu kopīgās atmiņas, kas lielā mērā ietekmē mūsu izturēšanos, kā mēs dzīvojam un attiecamies viens pret otru šodien. Ne? Tie nav, ar to es tikai gribēju teikt, ka tie nav tikai svētki, bet jā, arī priecīgi notikumi. Jā, tie ir ļoti dažādi notikumi. Klausoties Indulu tevī, es arī piepeši atcerējos, ka ļoti īpatnē, ka faktiski tā kopienas pašizpratne, tā individu pašizpratne par sevi, kas atklājās vecā derībā jau pašā sākumā radīšanas stāstu, kur acīm redzami ir runa par struktūru. Nav tā, ka Nav tā aprakstīts, ka Dievs sāk radīt salu, un tad viņam apnik, un tad viņš sāk mēnesi, un tad viņš pieķērās pie zvēriem, tad pabeidz salu, un tādā visā tādā kaut kādā mistrojumā. Bet ļoti stingra tā struktūra, šie laikmeti, šīs dienas, tad notiek tas, tad tas, tad tas, un beigās viss ir aptverts. Tā pasaule ir aptverta, visas lietas tur ir uz tā galda. Jā. Nu jā, un es domāju, ka pilnīgi pareizi tu saki, ka es lietoju vārdu svētki, es atgriežos pie viena no pamat izpratnēm vispār iedzinam svēts. Jūs jau labi zināt, ka svētums nozīmē primāri
tas, kas ir atšķirīgs. Un Mirčeliāde savā laikā ļoti daudz par to rakstīja, sacīdams, ka cilvēkiem ir vajadzīga šī svētā telpa, svētais laiks, tieši tāpēc, lai būtu kaut kāds pārējais cits starpā vienkārši. Bet svētki šai gadījumā nozīmē, tas ir īpašs laiks. Lūk, šajā brīdī mēs pieminam to... Atšķirīgs no ikdienas, atšķirīgs no iepriekšējā laika, no cita laika. Jo atkal, piemēram, mēs pirms šī raidījuma runājām savā starpā, es domāju, nu, viena no tādām atziņām ir, ka, piemēram, es nevaru visu kristīgās ticības būtību izstāstīt vienā ļoti īsā laika posmā. Nespatīvi es varu kaut ko būtisku izstāstīt. Kolēģis teica, viņš vienā teikumā varētu noformulēt evaņģēliju, un tas ir ļoti pareizi, bet ja mēs sākam jautāt, nu, bet kā tad tas evaņģēlijs izpaužās manā dzīvē? Kāpēc tas teikums ir taisnība? Kā tas iet kopā ar to un to? Ja es gribu tā riktīgi aptvert to, kaut vai to, kas ir kristīgā tradīcija, to nevar izdarīt vienā vakarā, to nevar izdarīt vienā stundā. Man ir jāiet cauri secīgām tēmām. Un kā Linets pareizi sacīja, tā jau ir katra mācītāja lielākā problēma, ka mēs runājam par visu, ko reizi, bet mums vajadzētu mācīties struktūrēt. Ne? Mēs tagad runājam par to, un tad mēs runājam par to, un tad mēs runājam par šo. Nu jā, un tas ir ļoti interesanti, ka lūk, gada griezumā ir iespējams izstāstīt šo evaņģēlijas stāstu daudz maz tādā veidā, ka viss tiek aptverts, viss tiek apskatīts, viss tiek pieminēts, un kad es parasti domāju par baznīcas gadu un to, ka nākamgad atkal būs vieldienas un pēc tam atkal un atkal, es kādreiz iedomājos to tādu pacelšanos pa pakāpieniem, kur vienreiz tu izēji visām šīm lietām cauri, tu vienā veidā uz to esi paskatījies. Un tad tu nonāci kaut kādā nākamajā pakāpē vai nākamajā oktāvā, un patiesībā tu var sekot līdz arī kaut kādai savai garīgai izaugsmē, kaut kādai kopienas izaugsmē. Un tāpēc nav brīnums, ka kādreiz, nu, par kaut ko tu saki vienā veidā, un kad tu paskaties, kā tu pēc tam saki par to pašu pēc 5 vai 10 gadiem, kaut kas ir mainījies, jo nevis atkal viss sāks no jauna, katru gadu no jauna, vai ne? Bet ir kaut kas punīgi cits, ir kaut kāda perspektīva pamainījusies, tu pavisam savādāk to paskaties. Tagad, kad tu stāsti, es atceros vēl savā laikā, Jūris Rubens man stāstīja savukārt par vienu citu, gados mācītāju, kuram viņš bija kaut ko tur savā laikā teicis no, par sprediķu rakstīšanu, un tas mācītājs bija teicis, nu bet kā, man ir tāda kladīte, es esmu katrai gada svētdienai uzrakstījis sprediķi, un es tagad viņu lietoju, nu es viņu vienkārši lasu, nu kad pienāk attiecīgā svētdiena, es nolasu attiecīgo sprediķu, vai ne? Bet es domāju, ka... Šajā gadījumā man ir konkrēts personisks stāsts pirms daudziem gadiem, 90. Gadu sākumā. Man ar kādu prāvestu, kurš jau ir mūžībā, toreiz jau vecs vīrs, bija jābrauc uz kādu baznīcu, uz kādiem baznīcas svētkiem, un viņam tur bija jāsprediķo. Un mēs tagad autobusā braucam kopā, un es skatos, viņš šķirsta tādas lapiņas, kur skatās kādu sprediķi, acīm redzot. Un es skatos, ka ar roku aprakstīts lapiņas, un tur gadskaitlis virsū 1985. Gads. Ja, tātad viņš paņēmis ir kādu 10 gadus vecu, teiksim, sprediķi, ja, kuru viņš skatās, un viņš varētu to pastāstīt. Bet te ir divas puses, jo no vienas puses mēs varam pasmaidīt par to, bet no otras puses mēs jau paši to darām. Mēs lasam Bībeles tekstu 50-60 gadus, ja, cik nu mums Dievs ir devis. Un katru reizi mēs tajā tekstā sadzirdam, ieraugam kaut ko jaunu, citu. Un tas ir tāpēc, ka nevis teksts ir mainījies, bet kā Linets pareizi sacīja, mēs esam mainījušies. Bet kādreiz varbūt arī tā, ka tu paskaties, piemēram, to, nezinu, 2006 vai 2009, un tur tomēr ir kaut kas vērtīgs, vai ne? Kaut kas tāds, kas varbūt tā ir otra puse, šodienas uzskatīt. Ko es esmu domājis kādreiz, ka, piemēram, arī nu, savā mācītāju praksē, nu, zini kā, tu pats sev apnīksti mazliet. Nu tā, nu tu tā kā pasaki, tu sakoncentrējies. Nu es tagad pateikšu labāko, ko es varu pateikt, nezinu, par Jēzus Krusta nāvi, par viņas nozīmi. Ne? Nu nākamajā gadā tev tā kā sajūt, nu pagājušajā gadā es jau tā kā, nu tādā griezumā to teicu, vai ne? Šogad man vajadzētu kaut ko citu. Un finišs ir tāds, ka bieži vien ar gadiem ejot, es aizēju aiz vien marginālākās tēmās. Un tad ir tas, ko tu saki, ka varbūt atgriezties un vēlreiz mēģināt pateikt to pašu, nav tas sliktākais variants, tāpēc, ka cilvēki ir citi, un vēl es teikšu, ausis ir citas.
Mēs šogad to pašu dzirdam savādāk, tāpēc mums ir cita pieredze pa starpām, tāpēc, ka mums ir kaut kādi, zini, cita izpratne un izjūta. Bet atgriežoties atpakaļ pie pašas struktūras, jūs zināt, kāpēc cilvēki apmaldās mežā? Ka viņi ieiet mežā, viņi netiek laukā no turienes. Tāpēc, ka cilvēkam, jā, tāpēc, ka cilvēkam ir tendence vienu soli spert platāku nekā otru. Un beigās cilvēks sāk iet pa un viņš nonāk turpat, kur bija. Un viņš faktiski met tādus lielus lokus tikai. Un es domāju, ka mācītājiem vai jebkuriem bībeles lasītājiem arī var būt, zinām, līdzīga tendence. Ja tu esi atstāts savā vaļā, tu vienkārši ar laiku sāc mest kaut kādus lokus. Tu atkārto sev svarīgas tēmas. Jā, tev ir kaut kāda tā iekšējā tēma, kur tu tur vienkārši visu laiku riņķo. Un tad ir labi šī baznīcas gada struktūra, kura vismaz gada griezumā neļauj tev iestrēgt tajā vienā tēmā. Un vēl kas mums ir jāsaprot, ka baznīcas gads radās laikā, kurā cilvēki vidusmērā nemācēja lasīt. Un, teiksim, tāda lieta kā šobrīd, ka mēs varam skatīties internetu tiešraides vai ka mēs varam paņemt grāmatas un komentārus dažādās valodās, viņas varbūt pat lasīt, ja, pilnīgi neiespējama lieta. Un atkal, kaut vai, lai vienkārši dzirdētu evaņģēlija tekstu, viņš bija jālasa pa fragmentiem, viņš bija jālasa regulāri, lai tu pamazām viņu apgūtu, lai tu viņu pamazām dzirdētu. Un tāpēc arī baznīcas gads parādās ne tikai tematiski, bet arī krāsās un tajā telpā, tu vienākot baznīcā, tu nolasi, jā, cilvēki nemācēja lasīt, tu saki, bet viņi mācēja ļoti labi nolasīt, ienākot baznīcā, kas tagad notiek, un es to kādreiz salīdzinu, varbūt, Tas ir tā kā nu, bērnam, kuram ir krāsas, kuram ir skaidras bildes, kuram ir īsi teksti, un tas ir tas, kas patiesībā baznīcu padara pieejamu un saprotamu jebkuram cilvēkam. Tev nav jābūt teologam, vai tu varētu uztvert visu, kas tur notiek. Lai gan es teiktu, ka diemžēl mūsdienu cilvēks, kurš ir savukārt ļoti trenēts tekstus lasīt, To simbolisko valodu kādreiz mazliet tā ar grūtībām. Tāpat kā savies cilvēks nevarēja saprast, kā tu vari skatīties uz kaut kādiem ķeburiem, uz lapas, kur tur ir vārti, kur tur ir jēga. Ja? Starp citu viens komentārs ir Nēnu Kaspars Simonovičs ļoti iedvesmojoši cilvēkam, kurš jūs klausās pastaigā mežā. Kas ir tieši pa mežu? Lūk, uzmanieties no tā, ka jūs sperat vienu soli platāku nekā otru. Jā. Bet nu jā, un es domāju, ka kas vēl ir jāņem vērā, ka tad, kad mēs runājam par baznīcas gadu, mēs runājam par daudzslāņainu lietu. Jo tas, ko daudz kristieši varbūt nemaz nezin, ir, ka īstenībā kristieši nav nemaz autors lielākai daļai no šiem lielākajiem svētkiem. Ka tie nāk vēl no Jēzus, vēl pirms Jēzus laika, kad paši jūdi svinēja svētku. Un mēs, piemēram, lasam, ka Jēzus tika krustā sists paskā svētku kontekstā, lieldienu svētku kontekstā. Tātad nevis Jēzus krusta nāve iedibina paskā svētkus, bet viņa notiek šeit paskā Nu jā, pareizi tu saki, kristietība un kristietībā svinētie vai aprakstītie notikumi jau lielākoties interpretē veco derību, vecās derības notikumus un attiecīgi vecās derības kalendāru. Nu jā. Un tas ir interesanti, šis kalendārs, tātad jau kāpēc es pieminēju to veco derību, viņš tika veidots tieši ar šo nolūku atsvaidzināt cilvēkos atmiņu, jo mēs bišķi arī no tās tēmas noslīdējām, es domāju, tas ir ļoti no svara, ka piemēram, tauta, kultūra atcerās kaut kādas noteiktas notikumus. Un, piemēram, ja mēs paskatāmies uz latviešu kalendāru, tur ir tik daudz visādu sēru dienu, tik ļoti daudz visādu tur tādi upuru piemiņu un tādu upuru piemiņu, un deportācijas un staļinismu upuru un nacismu upuru un visādas lietas. Ja? Un mēs varētu teikt, nu, priekš kam? Nu, vai ne, kaut ko tādu gaišāk ņemsim. Bet pieminot šos traģiskos notikumus, Mēs mācāmies viņus kaut kā aktualizēt, atpazīt, jo tas lielākais jau ir atpazīt viņus tagadnē, vai ne? Tagadnē. Un tieši tāpat mēs varam skatīties uz to, ko vispār evaņģēlī dara. Viņi, piemēram, Jēzus dzīvi uzskata kā visu to vecās derības notikumu, un tai skaitā visu vecās derības notikumos balstīto svētku,
tādu aktualizēšanu un pārstāstīšanu jaunā formā. Piemēram, ir teologi, kuri visā nopietnībā saka, ka iemesls, kāpēc lasot tur Marka, Mateja, Lūkas evaņģēliju, rodas iespējas, ka visa Jēzus publiskā darbība ilga vienu gadu. Jūdu liturģiskais kalendārs. Jā, un Jāņa evaņģēlijas savukārt skaidri parāda, ka tā nebija, ka viņš tur vairākas reizes bija Jeruzalemē attiecīgajos svētkos. Tātad tur bija garāks tas periods. Ka tas ir saistīts ar šo gadu. Un ka faktiski, piemēram, pirmie evaņģēlija, tas pats Marka evaņģēlijas tapa pierakstot to, ko, piemēram, Pēteris vai sazina kāds cits tur, nu, bet pamatā Pēteris tāda vismaz ir tie tradīcija, kāds cits no apustuļiem, kā viņi izmantoja attiecīgās svētdienas, sabata dienas, tobrīd vēl, tekstus, notikumus, stāstus, kā viņi tam lika pretī notikumus no Jēzus dzīves un caur šiem Jēzus dzīves notikumiem piešķīra vienu jaunu dimensiju tajā, kā mēs vispār saprotam, ka šie svētki Jā, par to mēs esam kādā no diskusiju vakariem jau runājuši par šo tēmu, ka īpaši pašā sākumā, kad kristieši vēl apmeklēja sinagogu, kur bieži vien viņiem bija iespēja runāt sinagogā, ka viņi attiecīgās sestdienas, attiecīgās sabata dienas jēgu un tekstus interpretēja Jēzus dzīves kontekstā un pamanījās stāstīt par Jēzu un attiecīgi no turienes šie notikumi, kurus mēs lasām evaņģēlijos, tādā veidā, tādā interpretācijā ir ieraugā. Jo, savukārt, vecajā darībā ebreji bija darījuši līdzīgi. Viņi patiesībā gandrīz visus lielākos svētkus rēķināja iepratī iziešanai no Ēģiptes. Ja, tātad iziešana no Ēģiptes paskā svētki, pēc tam 50. Dienā, tātad 7x7 plus 1 sabatu sabatā, ir šavot svētki, kas nozīmētu būdiņu svētu, bet kas principā bija brīdis, kad viņi bija aizgājuši līdz Sinai kalnam, saņēma bauslību, pēc tam ir vēl tālāk tur notikums, kur pieminēts zelta teļš, un tās ir Jom Kipūra diena, kur visi nožēlo savus grēkus, jo vecajā derībā viņi to zelta teļu tur uzslēja, un tā tālāk tā projām. Ka respektīvi, tur arī tiek izmantot šis stāsts par tautas iziešanu no Ēģiptes, saliekot pieturas punktus, un tur ir tas, ko tu sākumā teici. Tur tiek uzliktas virsū šīs eksistenciālās tēmas, lai izejot cauri gada garumā caur šīm tēmām, mēs piedzīvotu, ka ne tikai toreiz fiziski viņi izgāja no Ēģiptes, bet ka mēs piedzīvojam kaut kādu transformācijas procesu. Bet kā baznīcas gads var palīdzēt vienam mūsdienu cilvēkam, kurš varbūt nezin šīs vecās derības finesses, kādas notikumus? Kā šis baznīcas gads var būt tāds kā terapeitisks, dziedinošs, kaut kāds ceļa, tāds pavadonis, līdzgaitnieks? Nu, es jau domāju, ka primāri baznīcas gads attiecās uz mums, mācītājiem, uz baznīcu kā institūciju kaut kādā ziņā vai draudzēm. Tādā nozīmē, ka lūk, viņi dod mums to struktūru, par ko mums būtu nosacīti jārunā. Un es jau kādreiz cilvēkiem saku tā, ka principā, ja tu regulāri nāktu katru svētdienu uz baznīcu, tad tas, ko tu izdarītu, ir tu reāli gada laikā, nu, tu iepazītos ar lielu daļu, lai, nu, neteiktu visiem, bet, nu, vienu lielāko daļu no svarīgākajiem Bībeles tekstiem un no svarīgākajiem Jēzus dzīves notikumiem un no svarīgākajām attiecīgi ticības tēmām. Tā kā tas viss ir domāts tam, lai cilvēks, kurš ir 6 dienas aizņemts ar lauku darbiem un izdzīvošanu un tā tālāk senajā pasaulē, tas bija ļoti spilgti redzams, viņš nemāk lasīt, viņš nevar lasīt tas, ko viņš var izdarīt tajā svētajā dienā, kas viņam ir iedot kā tāda apstāšanās iespēja, viņš var ierasties baznīcā un viņš jau nezin ko, kas tur jau ir tie, kas tur darbojās un tie viņu atbildība ir. Viņam tur secīgi tās zināšanas un tad tos pieturs punktus un tos impulsus iedod. Citiem vārdiem tas ir viens rīks, kas tev palīdz apzināties kaut kādu savu pirmkārt unikalitāti, vērtīgumu, otrkārt piederību pie kaut kādas cilvēciskas kopienas, pie kaut kādas jēgu veidojošas kopienas, pie kopienas, kurai ir kaut kāda lielāka nozīme nekā tikai varbūt tās 6 dienas un varbūt viens dzīves nogrieznes. Un treškārt, tu neesi tikai funkcija, tu neesi viens kaut kāds būtni, kas tikai vienkārši strādā.
tev ir vajadzīgs kaut kāds jēga, pamats, vīzija, dziļākā dzīves izjūta. Atkal man jāatsaucās uz ebrejiem, viņi sacītu, ka visa lietas būtība ir, ka pasaule nesākas ar tevi. Principā, ja tu aizmirsti visu šo pagātni, ja tu nepa ko par viņu nezini, tad tu esi kā tāda tuva vai balta lapa, un par to tev viss ir brīnums. Un es starp citu domāju, ka mūsdienās tas ir ļoti nopietnas temats, ka cilvēkiem viņu tāda, varbūt pat ne zināšanas, zināšanas mums ir Google atrodams, bet tāda izpratne par to pagātni, kāpēc, piemēram, radās nacisms, kāpēc bija slikta komunistiskā Krievija vai Padomju Savienība, tas aizmirstās. Ir cilvēki, kas saka, klau, varbūt nemaz nebija tik briesmīgi, vai ne? Un tas ir tāpēc, ka tu tikai fragmentāri redzi. Tu redzi varbūt kaut ko, kas tev patīk, bet tu neredzi visu to ārprātu, kas tur bija apakšā. Un kā tad tu to vari saglabāt? Tikai un vienīgi to atgādino. Tikai un vienīgi par to runāju, brīžiem līdz apnikumam. Bet ja tu to nedari, tad finišs ir tāds, ka cilvēks mēdz vienkārši atkārt. Nu, tāpēc es pieminēju, piemēram, zelta teļu. Ja? Daudziem cilvēkiem nav skaidrs, bet ideja ir tājā, ka lūk, izrēlieši nespēja noturēties. Un viņi pieprasa no Mozes brāļa, lai viņš uztaisa viņiem taču kaut kādu veidolu, lai viņi var koncentrēt savu uzmanību ap to dievu, kas viņus ir izvedis no Ēģiptes. Un viņi uzslēja šo zelta vērsi ar saules, ar pragiem visticamāk no Ēģiptes labākajiem paraugiem, ka nu, dievs, kas mūs izvedis no Ēģiptes, ir tik varens. Un izrādās, ka tā ir milzīga problēma, jo tādī brīdī, kad tu dievu ieliec kaut kādā klišajā, tu vairs neesi kontaktā dzīvo dievu, bet ar savām vīzijām par viņu, ar savu kaut kādu priekšstatu par viņu. Un tas tikai viens piemērs. Kāpēc ir svarīgi zināt to, kas ir noticis ar paaudzēm pirms mums, lai mēs neiekristu kaut vai vienkārši taisa pašās bedrēs, vai kaut vai lai mēs iegūtu kaut kādu ieguvumu no tā, ko tie cilvēki ir izcīnījuši. Tas paradoks ir, ka lūk šāds cikls, šāds atkārtojošs cikls tev palīdz neatkārtot Jā. Lietas, ka tavu dzīvi nepārvēršās par kaut kādu atkārtojumu nepārtraukto. Jā, jo, piemēram, es kādreiz esmu to salīdzinājis, mēs te runājām, piemēram, par svēto vakarēdienu. Kas ir svētais vakarēdienis? Svētais vakarēdienis, cita starpā, ir mielasts, kurā kristieši nepārtraukti piemin to, ka vienā brīdī viņi visi, mēs kā Kristus mācekļi, mēs visi Jēzu nodevām. Nu, labi, nu, toreiz viņi nodeva, bet, nu, ideja ir, ka es arī esmu tieši tāds pats māceklis. Līdz ar to spējīgs tieši tāpat nodot. Sagrieztos apstākļu. Paliktu tas viss reāli bīstami. Lielākā daļa no mums paklusētu, pasēdētu kaut kur maliņā un tā tālāk darbē. Es kādreiz saku, tas ir līdzīgi tam, kā piemēram Eiropā mēdz šobrīd runāt, nu jau aizvien mazāk, un tā ir liela problēma, par holokaustu. Nu, par cik var runāt par holokaustu? Nu, cik var runāt par to, kā tos ebrejus tur iznīcināja? Bet tas ir Eiropas, liberālās Eiropas, modernās Eiropas, Un ar liberālas, es domāju, šajā gadījumā pozitīvā vārda nozīmē, tātad brīvība aizsargājošās Eiropas sakraments. Kāpēc? Tāpēc, ka tik ilgi, kamēr mēs atceramies, uz ko mēs esam spējīgi, tik ilgi, kamēr mēs atceramies, ka cilvēks piederēt var pie visizglītotākās nācijas Eiropā, un vienlaikus, kā kolēģis bieži vien izmanto piemēru, teiksim, iet uz darbu, uz gāzes kameru un nākt mājās un klausīties pēc tam Mozartu, ja? Cilvēks var būt ļoti augsti izglītots, bet ja viņš nesaprot, kā darbojas viņa instinkts, ja viņš nesaprot, kā darbojas sabiedrības, kaut vai šī grēkāšu meklēšanas mehānismi, kas tik spilgti parādījās arī Jēzus dzīvē, tad ir 100% skaidrs, ka tu to atkārtos. Ja? Un iemesls, kādēļ dažiem liekas, ka nu beigsim runāt par to vienu tēmu, ir tieši tas, ka mums ir jābeidz runāt par šiem upuriem, lai mēs būtu gatavi to atkārtot vēlreiz. Bet tik ilgi, kamēr mēs sev atgādinam to, mums ir lielāka iespēja, kā tu teici, ka mēs neatkārtam. Klausoties jūsos abos, kas ļoti interesanti, protams, es varētu pavadīt atlikušo vakaru šādi, bet es aizdomājos par atbildības līmeņiem kalendāra kontekstā. Un man ienāca prātā makšķernieki, piedodiet par tik triviālu salīdzinājumu, bet iedomāsimies, es esmu cilvēks, kuram patīk makšķerēt, kurš grib pamēģināt makšķerēt.
Nu, es nopērku makšķeri un iešu makšķerēt tagad. Nu, es varētu makšķerēt katru dienu, kas man ienāk prātā, šo vai to, ir nārsts, nav nārsts, šādas zivs vai tādas zivs, es vienkārši makšķerēju. Bet atcerēsimies, ka visi šie, piemēram, ar dabas procesiem saistītie kalendāri, viņi ne tikai, es pat nezinu, viņu, man liekas, galvenā funkcija ir kaut kā regulēt, kurā brīdī kādas konkrētas sugas drīkst makšķerēt vai šaut, kurā brīdī kādas ir jāpietaupa. Respektīvi, tur tā funkcija ir tāda līdzsvarojoša, tāda daudz svarīgāka nekā vienkārši pateikt, ka šodien es drīkst iet makšķerēt, nezinu, tur brētliņas vai vēl kaut ko zvejot. Un arī garīgajā ziņā ir līdzīgi, ka cilvēks, tā sakot, parastais, kurš grib nu, vienkārši dzīvot kaut kādu uz izaugsmu vērstu dzīvi, viņam ir no vienas puses jāuzticās, ka tad, kad viņš aizies uz to baznīcu, ka tad, kad viņš iekļausies tajā plūdumā, ka tas, ko viņam stāstīs, ka tas ir izdomāts, ka tur ir padomāts par tiem brīžiem, par tām tēmām, kas man palīdzēs, lai mana dzīve kļūtu līdzsvarotāk. Tāpat kā mednieki vai makšķernieki, viņi zina, ka noteiktos brīžos to medījot vai to makšķerējot, es arī kaut kā līdzsvaroju tos dabas procesus, vai ne? Protams. Es tur kaut kādus tur plēsējus izšauju varbūt kaut kādā brīdī piebaroju stirniņus tur kaut ko, un šeit ir līdzība. Protams, protams, un mums jau ir jāsaprot pilnīgi skaidri, ka piemēram, virkni no šiem svētkiem, kas ir specifiski kristīgi svētki, tādi kā Ziemassvētki, Kristus piedzimšana. Protams, tas nav ebreju svētki, tie ir kristiešu svētki. Tos bieži vien lika virsū, ja tā drīkst teikt, tādiem dabas procesiem. Un sākotnēji Ziemassvētku laiks ir brīdis, kad notiek šis te lūzums, dabā, kur no tā, ka tumsa kļūst aizvien lielāka. Saule atgriežas. Jā, pēkšņi notiek tas pavēsens. Vēl ārēji neko nevar redzēt. Nu, vēl ar vienu ir tumša ziema, bet tai pašā laikā nu, jau tas pagrieziens ir uz tos pasaras pusi. Un tas ir tāds ļoti interesants moments, ka tieši tad mēs sakam, mēs svinēsim. Vai piemēram lieldienas, ja, kā jūs zināt, ka piemēram nu, lieldienas samērā agrīni jau sāk iezīmēt ar gavēni pirms tam. Ir jau tādi skeptiski noskaņoti cilvēki, kas sacītu, ka gavēns bija tāpēc, ka vienkārši pavasara periodos tāpat jau nebija ko ēst. Līdz ar to nu, tad cilvēkiem tas tika tā nu, vēl vairāk akcentēts, ka tas ir gavēns. Gavēnī, piemēram, tur nedrīkst gaļu ēst, galēnī nedrīkst olas ēst, vai ne, nu visādas tādas lietas, vai ne, bet viss tas jau nezin, ka ir gavēns. Viņas tās olas turpināja dēt. Rezultātā tās olas tiek sakrātas, un tā, ka pienāk lieldienas, tad nu visi ēd olas, vai ne, un no turienes, teiksim, veseli virkni no tām tradīcijām, kas mums šobrīd ir. Vēlāk tiek izdomāts vēl papildus skaidrams, ka ola tā ir jauna dzīvība, un tur izšķiļās kaut kas jauns. Īstenībā tāpat problēma ir ar to visu, ar to kura visu, nezinu jā. Baznīcas kalendā. Jā, jūs to zināt, tad attiecīgi viņi varbūt nemaz nedēt. Ne? Nu jā, bet vēl cikot, skaidrs ir, ka tur ir virsū nāk arī kaut kāda praktiskas lietas. Un, piemēram, vēl viens tāds piemērs ir, ka Jāni Kristītāja dzimšanas dienu mēs svinam Jāņos, kas ir tradicionāli bijis tādi izteikti, nu tādi tautas svētki vai ne, pagāniski svētki, kuru galvenais uzdevums pagāniskajā domāšanā bija, nu tā kā mēģināt palīdzēt gaismai gūt galējo uzvaru. Jā. Jāņu guns tur kārts galā bija tieši tāpēc, ka nu, tā diena ir tik īsa, vai ne, nu tūlīt mēs viņai pārkāpsim pāri, vismaz šeit Latvijā. Tā ir tā doma, ja. Un tad mēs paliekam nomodā, un mēs to pēdējo nakti saīsinam un izgaismojam ar Jāņu ugunīm un tā. Un kristieši gribēja tam piešķirt mazliet citu nozīmi, uzliekt virsū šo Jāņu Kristītāja dzimšanas dienu, kas nav tik veiksmīgi nosacīt izdevies, kā piemēram Ziemassvētki. Ja. Ziemassvētki ir nokristīti, šie te saulgriežu svētki pietiekami labi, kā kolēģi sākumā teica. Lielākoties mēs viņus asociējam ar Kristus piedzimšanu, ja, un ejam uz baznīcu. Jāņos tomēr, kā pasaka, acīm redzot, tas vēl ir tikai procesā, ja, lai mēs patiešām kā tauta saprastu, ka tur ir tieši kristīgi svētki jāsvin. Ja.
Tā kā mēs, protams, darbojamies tādā formātā, kā tu arī teici, ka tā ir miniedarbība starp dabas ritmu pļaujas svēt. Nē, jā, jā, nē, es par to dabu vairāk domāju tādā ziņā, tas bija tikai tāds piemērs. Linards jautāja, nu kā vienam cilvēkam šie svētki var palīdzēt. Un es domāju, tā atbilde bija tajā, ko tu sacīji, ka, vai Linards sacīja, ka tas, tā ir drīzāk tāda mācītāja atbildība vai baznīcas atbildība turēt to kalendāru pamatotu un iezīmēt tās tēmas, kur ne jau pats cilvēks tagad sāks tur attiecīgā dienā vai kaut kādos svētkos tur varbūt darīt to vai citu, bet drīzāk, ka viņš uzticās tai plūsmai, viņš uzticās tai institūcijai vai tam kalendāram, un viņš zina, ka viņš pats varbūt nu, nesekos tik ļoti līdzi, ka šodien ir tas, un tāpēc man jāiet tur, bet viņš vienkārši, kā tu teici, regulāri iet uz baznīcu, un viņš zina, ka kopā ar mācītāju, kopā ar baznīcu, viņš neizbēga un izies cauri svarīgākiem jautājumiem. Bet es arī iedomājos par tādu tēmu, ka, protams, tas, ko mēs tagad saucam par baznīcas gadu, un kas kaut kā šajā brīdī ir noformulēts un noformulējies, viņš nu, arī jau ir radies, zinām, procesa rezultātā, un varbūt šis process nemaz tā gluži nav pavisam beidzies, jo rodās kādas jauni aspekti no cilvēka eksistences, piemēram, kas man nāk prātā, ko mēs jau šeit Tonkalnā Lutera draudzē, man liekas jau kādus gadus, 5 vai 6, ka mēs arī baznīcā pieminam decembrī visā pasaulē atzīmējamo mirušo bērnu piemiņas dienu, kurā aicināt īpaši tiek vecāki, kas it kā nav tieši saistīts ar tā kā ar baznīcu vai kristietību vai kaut kādu konkrētu konfesiju, bet viņi ierakstās arī tajā baznīcas gadā. Tāpat kā, teiksim, nezinu, 18. novembris. Tieši tā. Te ir kāds jautājums, Kristīna jautā, pastāstiet lūdzu, kā kristiešu svētki pieskaņojās saulgriežiem. Nu, mēs jau daļai to atzīmējām, bet es gribētu paturpināt šo domu, ka es jau teicu, ka tāpat kā kristieši jūdu svētkiem piešķīra kaut kādu papildus nozīmi un dimensiju, stāstot par Jēzus dzīvi, sasaistot to ar Jēzus dzīvi. Tāpat viņi darīja arī ar romiešu svētkiem, tad, kad kristietība kļūst jau par oficiālo Romas impērijas reliģiju, tad, nu, lūk, mums ir ziemas saulgrieži. Mums ir tas brīdis. Nu, ko mēs viņos svinām? Kā mēs viņus atzīmējam? Ne? Un tikai loģiski ir, ka šajos svētkos mēs atzīmējam šo svētku saistībā, vismaz daļējā saistībā ar Jēzu. Lai gan tur bija arī, man jāsaka par Ziemassvētkiem, tur bija arī konkrēts aprēķins. Un tas aprēķins ir apmēram tāds, ka Lūkas evaņģēlijā ir stāstīts par to, kā Jāņa Kristītāja tēvs, kalpojo templī vissvētākajā vietā, ja pat nemaldos vai kaut kā tam līdzīgi vai svētajā vietā, viņš sadzird pravietojumu, ka viņam būs dēls. Un viņš tur vēl netic, un tad viņš tur kādas dienas nevar parunāt, un tā tālāk, tā tālāk. Tas ir viens pieturs punkts, un pirms jau daudziem gadsimtiem teologi mēģināja saprast, kas tie par svētkiem. Viņi nonāca pie kaut kā datuma, kad tas būtu varējis notikt tajā laikā. Un tad tālāk mēs zinām, ka Jānis Kristītājs piedzima vai tik ieņemts 6 mēnešus pirms Jēzus. Un tā šī ļoti smauka matemātika savedot kopā, tika iegūta īstenībā Ziemassvētku datums, un tika iegūts attiecīgi 6 mēnešus atpakaļ Jāņa Kristītāja datums, un tas gandrīz kaut kā precīzi sakrita šiem saulgriežiem. Bet ne līdz galam precīzi. Bet tas, ko kristieši izdarīja, viņi sacīja, nu tad tajos saulgriežos mēs svinam šo laiku. Jā, es gan domāju, ka varbūt ka drīzā, nu, pat neiedziļinoties kaut kādu konkrētu atsišķo svētku tur vēsturiskajās niansēs, es domāju, tas, kas reāli notiek, ka tiek paņemti kaut kādi svētki, nu, tā kā tāds pārvietošanās līdzeklis. Un viņiem tiek uzlikts virsū jaunais vēstījums. Respektīvi, ka tie iepriekšējie svētki ir bijuši tā kā tāds
tāds informatīvs kanāls, kas ir skaidrs, viņš jau tiek lietots, viņš tiek izmantots, tur tiek stāstīts, tur kustība, tur plūsma notiek, bet mēs izmantojam šo kanālu un ieliekam tajā jaunu saturu. Es domāju, drīzāk ir tā. Jā, tieši tā. Un nevajag to uzskatīt par kaut kādu tādu agresivitāti. Jo patiesībā sākums... Vai kompromisu nevajadzīgi. Jo sākums jau ir tas, ka, piemēram, nu visi svin Jāņus, viņi svin paši, varbūt zinādami, kāpēc brīžiem vienkārši tāpēc, ka forši. Ja? Jautājums, ko es kā kristietis tajā laikā varu darīt? Ne? Un mana loģiskā atbilde ir, ka es tajā laikā arī kaut ko varu īpaši pārdomāt, vai ne, kas atbilst tam laikam, atbilst to svētku kaut kādā ziņā raksturām. Vai, piemēram, visi svin lūk neatkarības atjaunošanas svētkus. Viņiem tas ir vienkārši brīdis, kad tiek tur pasludināts kaut kādas deklarācijas, un mēs tur smuki izkaram karogas un tā tālāk. Es kā kristīgs cilvēks vēl klāt pielieku to, ka tā ir tāda dievžēlstība, ka mums tas ir dots. Es domāju, ka tā atslēga ir lūk tajā vārdā, ko tu nebūt pateicis, vēl klāt pielieku, nevis kaut kā pretnostat, vai tagad saku, man ir cita alternatīva programma, es tagad par spīti visiem, kas kaut ko dara, es darīšu kaut ko pavisam citu, bet es pievienoju tam, kādu vērtību no sevis, es pievienoju kādu aspektu, kādu krāsu, un līdz ar to viss tā buķeta kļūst jēgpilnāk. Liena raksta, kristīgais kalendārs ir būtiska modernā cilvēka identitātes daļa. Lai paskatāmies uz sekulāro Eiropas iedzīvotāju daļu, kas attiekušies no šīs tradīcijas un, kā, un nemitīgi noliedz sevi no vienas puses un mēģina izlipināt pašslavināšanās zelta telījus no savu vidus. Un es domāju, ka tā ir zinām taisnība. Tas ir tas moments, ja tu aizmirsti visu to tradīciju, tad tu vai nu esi atvainojos diezgan nu, naivs, zinām, mērā muļķīgs, jo tev vienkārši liekas, ka tas tev nav vajadzīgs, tas tev tas neatiecās. Līdz brīdim, kamēr tas viss attiecās gan, tu nonāc vienā krīzē un tu pēkšņi saproti bāc, cik tas civilizācijas slānīts, tas kultūras slānīts citā nozīmē plāns. Mm. Cik ļoti plāns viņš ir. Pietiek tur pāris nedēļas cilvēkiem, nevajag pāris nedēļas, 3-4 ēdienas reizes palikt bez ēdiena un cilvēkiem ieslēdzās jau pilnīgi cits domāšanas veids. Pirmkārt, tu esi naivs vai arī tu esi ļoti arogants. Tu iedomājies, ka tu zini visu, tev nevajag nekādu tradīciju, ja tu esi gudrāks par visiem. Ja? Un abos divos gadījumos tu iekrīti, manuprāt, ļoti lielā vietā. Šī ir ļoti interesanta tēma, jo es domāju, ka par Eiropas kontekstu runājot, nu, mēs redzam, cik Eiropā aizvien sajauc vairāk dažādas kultūras, dažādas reliģijas, vai ne? Un varbūt gribot izrādīt cieņu pret citām kultūrām un citām reliģijām, mēs tā kā lēnām varbūt atsakāmies no kādiem nosaukumiem vai kādiem saturiem tajos līdšanējos svētkos un līdšanējā kristīgā kalendārā. Un ja tas ir tā, ja tā vietā nekas netiks likts, tad tas ir ļoti bīstams ceļš. Tādā nozīmē, ka tur mēs patiešām pazaudēsim kaut kādus atgādinājumu momentus. Bet es gribētu domāt, ka patiesībā vairāk vai mazāk visās lielākajās un dziļākajās kultūrās ir kaut kādi eksistenciālie atgādinājuma punkti, kuri atgādina par kaut kādiem problemātiskiem vai kaut kādiem savukārt vēlamiem cilvēka esības aspektiem. Nu, bet es domāju, ka tāpēc tie komentārā tika pieminēts tas sekulārais moments. Nu, tādā nozīmē, ka varbūt vislielākais risks ir, ka ļoti, ļoti negribēdami runāt par jēdzienu Dievs, jo viņš ir tik nolietots un tik dramatismu pilns. Mēs vienā brīdī to pasauli uztaisam ļoti plaka. Un tad mums tiešām vairs, nu ko mēs pieminam? Nu, ko, kā viens cilvēks otram darīja nejēdzību, vai kā kaut kur kaut kas labs izdevās? Nu, mēs saprotam, mēs tā kā pieminam tikai kaut kāds tāds notikums no vēstures, un tad vienā brīdī ir jautājums, nu, apriekš kam, kāpēc mēs atceramies tieši, nezinu, tur, Franču revolūcijas dienu, vai kāpēc mēs atceramies tieši to, varbūt mums saules kaujas diena jāievieš, ne? Un mēs atceramies to, tas ir tas stāsts par to, ka cilvēkam ir vajadzīgi tas, ko tu teici, šī eksistenciālā dimensija. Jā, bet kā tu pats arī pirms brīža sacīji, pieminēdams, piemēram, holokaustu, kas ir nosacīts sekulārs piemiņas pasākums. Tas nav reliģisks.
Un tai pašā laikā viņš iznes sevī šo dziļo eksistenciālo stīgu. Viņš aizskar tos dziļos eksistenciālos jautājumus, nebūdams specifiski reliģisks vienā vai kaut kādā citā kontekstā. Bet tas jau ir tas, kas Eiropā notiek un kas vispār pasaulē notiek, ja, ka mēs tiešām tos nu, kādreiz izteikti eksistenciāli reliģiskos nekur jau nevaram likties. Mums viņi ir vajadzīgi. Lūk, mēs pieminam holokaustu. Kādreiz mums bija, teiksim, Romas katoļu baznīcas paspārnē bija visādas svēto atceres dienas. Un tas bija ne tikai... Jā, nē, es domāju, ka es gribu pabeigt, ka svēto atceres diena ir ne tikai stāsts par tiem svētajiem, par kaut kādiem, tur, nezinu, aspektiem tajā, kā cilvēks var savas attiecības ar Dievu izpaust. Bet katram svētajiem, kā jūs zināt, nu gandrīz katram svētajiem, bija arī tāds patronāšs uzdevums. Nu, tādā nozīmē, ka viens svētais tur ir lidotājiem, viens svētais tur ir, teiksim, visiem tur apau taisītājiem un tā tālāk. Ja kaut kas pazūd, tad svētais Antonijs. Jā, tieši tā. Un tad mēs varam pieminēt. Un tad tagad es, piemēram, skatos, klau, kādas tikai nav ANO apstiprinātās dienas. Ja? Un tur ir tieši tas pats. Startautiskā, tur nezinu, medicīnas darbinieku diena, startautiskā, nezinu, kosmonautu diena un tā tālāk. Princips jau ir tas pats, ka mums vienkārši jāapcer un jāatcerās, ka ir kaut kādi cilvēki, kas mūsu sabiedrībā dara šo darbu, vai ne? Toreiz tas viss nāk vēl ar to garīgo dimensiju. Un es jau arī, varbūt esmu vienkārši vecs jau palicis, bet es uzskatu, ka tas ir labi to garīgo dimensiju tur turēt klāt. Nu, tādā nozīmē, ka es nevis vienkārši atceros, ka mūsu vidū cita starpā ir, teiksim, nu nezinu, tāds profesijas pārstāvs. Jā, bet svētā Antonija diena visticamāk to nesvinu. Es pieņemu, ka? Nu, es viņu nesvinu tā, bet nu, es arī jā. Nesvinu kosmonautu dienu tā īsti godīgi. Nu, jā. Zinējis kosmonauts. Nu, jā, nu, es būtu, bet ja es attiecīgās profesijas pārstāvs būtu, man būtu ļoti interesanti redzēt, ka... Kā arī mēs esam kaut kādā ziņā tajā. Kas ir tas svēto dienu ideja, ka tu esi ieausts iekšās vai audekli? Mm-hmm. Nu jā, ar to es tikai gribēju sacīt, ka katram laikmetam ir kaut kāds savs, nu, gan reliģiskais, gan ideoloģiskais konteksts, kurā tas atrodas. Un skaidrs, ka viduslaikos tas absolūtais konteksts ir baznīcas konteksts, vai ne? Mūsdienās, kur tā pasaule ir tik sajaukusies un tik pluralistiski, diferencējusies, tu vairs nevari pašsaprotam uzskatīt, ka tieši kristietība ir tas absolūtais visaptverošais konteksts. Tāpat kā nevar uzskatīt, ka, nezinu, mednieku makšķernieku kalendārs izsaka visu cilvēku dzīves jēgu, vai sporta spēļu kalendārs izsaka visu cilvēku dzīves jēgu. Ja? Daudziem varbūt izsaka. Daudziem, jā. Bet... Daudziem tas nozīmīgāk nekā. Tieši tā. Bet es sacītu, ka šeit es dotu tādu personisku pienesumu, ka, manuprāt, mēs kādreiz par daudz uztraucamies, ko tie citi un kā tie citi, un kāpēc viņi nesina Ziemassvētkus un... Un tā, es domāju, ka šeit mēs esam atpakaļ pie tiem ļoti senajiem laikiem, kad mums kā kristīgiem cilvēkiem vienkārši ir jādara tas, ko mēs uzskatām par pareizi. Un ja mēs, piemēram, gribam šajās lieldienās svinēt lieldienas cauru Kristus stāstu un domājot par to, tad mēs to arī daram. Un ja kāds grib šūpoties un kāds grib cīnīties ar odiem, kas viņam vasarā uzbruks, viss ok, bet tas vienkārši nav mans. Bet man nav jāapkaro, nē, tu nedrīkst šūpoties lieldienās, jo es pieminu Jēzus nāvi šajā laikā. Ja? Lūk. Tur ir tādā ziņā man jābūt mazliet tolerantam, bet man nav jāpiekāpjās tajā brīdī, kad nu, ja neviens nedara, tad es arī. Lūk, tam es piekrīstu proti, ka, ja kāds gribētu man uzspiest, ka man obligāti jāsvin, piedodiet, svētā Antonija diena, es teiktu, nē. Ja kāds gribētu man uzspiest, ka man jāsvin obligāti kosmonautu dienu, nē, es varu svinēt to dienu, kas manā reliģiskajā vai manā kaut kādā eksistenciālajā kontekstā man liekas svarīga. Ja kāds grib svinēt to dienu, lai viņš svin to, ja kāds grib svinēt to dienu, viņš svin to, un tur ir lūk tevis piesauktās liberālās Eiropas, teiksim. Tā, man liekas, veselīgākā, līdzsvarotākā nostāja. Es domāju, ka šeit ir jautājums no Aināra, kas ir pa tēmu. Proti, viņš jautā, kāds lūdzu ir jūsu viedoklis, ka ne visās konfesijās tiek svinēts un pieminēts šis baznīcas gads? Es jau izteicos, un tur var paskatīties atpakaļ vēlāk pēc tam, kas grib ar piemēru par cilvēku, kas staigā pa mēžu.
viņam dabiski ir tendence sākt riņķot ap vienu kaut kādu tēmu. Un es domāju, ka baznīcas gads ir tā kā tāda ceļakarte, kura tev ļauj iziet cauri noteiktam mežam, taisnā līnijā, tā sakot. Viņa izvedīs tevi cauri, neļaus tev tur apmaldīties un sākt mest riņķus. Un es domāju, tās kristīgās grupas vai kopienas, kurās nav šī baznīcas kalendāra, tām ir lielāks risks mest tos riņķus ap kaut kādu vienu tēmu, uzsēsties uz vienas kaut kādas tādas... Nu, es tam piekrīstu. Ja es zinu, piemēram, mācītājus, kuriem ir mīļa tēma par dēmoniem, un tad katrā svētdienā tu dzirdi kaut ko bišķiņ par velniem un dēmoniem un ļoti izvērstā veidā. Lai gan, protams, pret to zāļu nav, jo, ja tev galvā ir tēma par dēmoniem, tad tu jebkuru svētdienu, jebkuru svētku spēks pagriezt tā, ka tur ir vai nav dēmoni. Tas tavs galvas mērogs ir ļoti šaurs, vai ne? Tur tas aplīts ir tāds neliels, bet tas baznīcas gads mums ļauj arī neizvairīties no, varbūt, man kaut kādām neaktuālām tēmām vai tādām tēmām, kurās nejūtos ērti un komfortabli. Un tas, man liekas, ļauj daudz labāk integrēt. Nu, atkal mēs esam runājuši par to, ka kristietība ir viena kopiena, kas spēj un viņai būtu jāspēj sevi iekļaut visus cilvēkus, jebkuru cilvēku. Un tas ir būtiski, jo baznīcas gads ir viens tas rīks, kas palīdz pievērst uzmanību tēmām, kas varbūt nav vairākumam tagad svarīgs, bet ir lūk šiem cilvēkiem vai šiem cilvēkiem. Es pilnīgi tev piekrītu, jo es varu to konstatēt arī pats pie sevis. Mēs nonākam pie kādas svētdienas, un es skatos, kas ir šīs svētdienas lasījums, un mani personiski nu, ļoti neuzrunā. Vai kaut kādu iemeslu dēļ es nejūtos komfortabli ar šo tēmu, bet es esmu pieredzis turēties pie baznīcas kalendāra, un es saprotu, jā, šī rakstuvieta man būs izaicinājums, bet man ar viņu, tā sakot, ir jātiek galā. Man ir jāspēj to tēmu apstrādāt, saprast, izlaist caur sevi, lai es varu viņu arī pārējiem izstāstīt. Un tas izaicina. Tas liek iziet mazliet ārpus komforta zonas, un es domāju, ka tieši tāpat arī cilvēkam, kurš varbūt ienācis ir baznīcā, un viņš klausās tagad šķietam tēmu, kas viņu nu, tā pārāk neuzrunā. Bet atkal, ja viņš ir regulārais nācējs, viņš dzirdēs dažādas tēmas un tās izraisīs viņā dažādas reakcijas, un viņa garīgā pasaule no tā tikai kļūs bagātāk. Jā, un es domāju, ka es piekrītu, un tas ir ļoti interesanti, ko to saka, es arī esmu to piecīvojis, ka tātad tas baznīcas gads ir palīdzošs ne jau tikai kaut kādiem cilvēkiem X, tas īstenībā disciplinē mūs pašus. Tas, ja tu godīgi gribi to darbu darīt, tad esi spiests, kā tu teici, konfrontēties ar šiem tekstiem un tēmām, arī nepatīkamām, arī tādām, kas tavuprāt nav aktuāls. Un es esmu to piedzīvojis, ka bieži vien tieši tad izrādās, ka cilvēkiem tas ir ļoti aktuāli, jo es esmu pats bijis spiests noiet kaut kādu ceļu un līdz ar to es citam varu to pasniegt. Bet es vēl pie šī jautājuma gribēju teikt tikai to, ka es zinu, vienkārši es zinu, ka kristiešu vidū šobrīd ir tīpaši atkal tur ir dažādas ietekmes no Amerikas Savienotām valstīm un dažiem citiem tādiem vietām, kur varbūt kristietība mazliet radikālākās formās mēdz izpausties. Ir tāda tendence visus šos svētkus tā kā apšaubīt, uzskatīt, ka lūk, viņiem tur ir pagāniskie kaut kādas saknes, un līdz ar to mēs tur neko, nekādas eglis baznīcā, kas aizmirstiet par eglītēm, tas viss ir. Sazina, no kurienes nācis kaut kāds tur, kāpēc eglis tieši un tā tālāk, tā projām. Un es šeit gribētu sacīt, ka te vajadzētu uzmanīties, jo principā no tāda viedokļa jau gandrīz jebkam, ko mēs darām, ir kaut kādas saknes. Un beigās arī pati kristietība izaug uz jau iepriekš pieminētās judaismu bāzes. Ja. Un līdz ar to tur ir vienmēr stāsts par to, cik tad es gribu tur to tīrību turēt. Un tas ir savā ziņā ļoti iluzori. Ar to es gribu teikt, ka jā, mums ir tendence apaugt tradīcijām, kuras varbūt nav nepieciešamas un kuras būtu jāmāk atlaist, bet no otras puses mums ir tendence, kas ir šodien cilvēkam problēma, viņš tik ļoti visas tradīcijas atliek malā, ka viņš, piemēram, vispār vairs svētkus nedabū sajust. Bet ticiet man, tie, kuri apgalvo, ka viņiem nav nekādu tradīciju, arī viņiem visticamāk ir ļoti dzelžainas tradīcijas.
pie kurām viņi pieturās. Ja, tikai tās nav vēsturiskas, tās ir ļoti nesenas, bet viņi savas tradīcijas un savus principus ievēro daudz striktāk, varbūt pat nekā kaut kādas vēsturiskās tradīcijas. Jā, kāds saka, ka brīžiem šķiet, ka virsroku pār visiem kalendāriem ņems biznesa kalendārs. Paulus tā saka. Tagad ir cerība, ka gluži tā nenotiks. Nē, nu, jā, nu, protams, ka šis laiks, šis dīvainais laiks ienesīs neapšaubām savas izmaiņas, un tādā ziņā es varētu piekrist, ka dzīvības dēļ un veselības apdraudējuma dēļ es domāju, ka viena daļa cilvēku koriģēs savus biznesa līdzinējos modeļus, viņi būs gatavi koriģēt savu izpratni par to, kā pelnīt, ar ko pelnīt un tam līdzīgi. Es domāju, šo veselības tādu un dzīvības apdraudējumu dēļ cilvēki pamainīs kaut kādas savas rīcības un paradumus. Bet nekādu šaubu. Cilvēks ir ļoti izdomas, bagāts, viņš atradīs veidus, kā jaunos apstākļos atkal izkruķīties un atkal sākt pelnīt un atkal sākt dzīvot visnotaļ līdzīgi. Jā, bet es iedomājos, ka šis laiks patiešām, nu, gandrīz visu cilvēku kalendāros ir izdarījis korekcijas un kaut kur bija sacīts, ka plānotājs, šī gada plānotājs ir bijis visbezjēdzīgākais pirkums, ko kāds ir nopircis un šogad arī es pārgāju uz papīra kalendāru, man tur viss ir sastrīpots un aizkrāsots un tu redzi šīs muzīgās korekcijas, ko tā dzīve ienes tavos kalendāros. Un tad es domāju, ka varbūt mums ir jābūt vērīgiem iepratī tām norisēm mūsu dzīvē, tiem periodiem, tām pieredzēm, kas izdara korekcijas mūsu kalendāros. Jo tur šajās korekcijās, šajā pašā procesā, tur, kur šīs korekcijas rodās, un tas ir kaut kas tāds, kas vienkārši notiek. Tu domāji, ka šī nedēļa būs tāda, bet izrādījās, ka viņi ir pilnīgi savādāk. Tur slēpjās kaut kāds avots, tur slēpjās kaut kāda bagātība, kaut kāda krātuve priekš tavas dzīves. Ja viss ir tāds, ko tu esi salicis un saplānojis, un tā dzīve vienkārši iet uz priekšu tādā veidā, kā tu esi domājis, viņa, man liekas, arī sevi izsmeļ, un viņa zaudē kaut ko no savas tādas pirmatnējības, no sava tāda dabiskuma, no kaut kādas arī varbūt dieva vadības. Un tu zini, es domāju, ka vēl vairāk, vēl vienu soli uz priekšu sperot, es teiktu, patiesībā mīkdarbība ļoti daudz ko nozīmē. Proti, tev ir tavs plāns, vai tev ir tava lokālā mikro pieredze, un pēkšņi tu saproti, šī mana pieredze atrodas, piemēram, baznīcas kalendāra tādā datumā. Ja? Tu, piemēram, nezini, es esmu vinnējis loterējā kaut ko, un tā ir izrādās lielā piekdiena. Un pēkšņi ir šis kontrasts, šī mīkdarbība, vai arī otrādi. Visi svin, nezinu, lieldienas, visi priecājās vai Ziemassvētkus, un pēkšņi man ir atkal kaut kāda nelaime notikusi. Es domāju, šie kontrasti ir tie, kuri ļauj man izdarīt kaut kādas pārdomas, rasties pārdomas. Es vienmēr atceros to gadījumu vienā lielā piekdienā, kur man kāds uzdāvanāja baznīcā milzīgu tortu, un es kaut kā tā grasījos jau iet ar to tortu un piepeši es sapratu, ka nē, es taču nevaru to tortu iet cauri baznīcā, un patās ir beidzējis ilgās piekdienas dievkopojums, kā tas būs? Un tā es tur tā pa maliņu. Lūk, tas koriģēja tavu rīcību. Tu gāji pa maliņu tajā brīdī, ja? Tas labi. Imelda raksta, vai nav tā, ka zināms kategorisms attiecībā uz svētku svinēšanu un pagānismu kristietības pretnostatījumi diezgan neizbēgams? Jo kategorisms ir raksturīgs pašizaugsmas ceļam, vismaz vienam tā posmam. Jā, var tikai piekrist. Un es domāju, līdzīgi kā indivīds iet cauri dažādiem vecuma posmiem un attiecīgām psiholoģiskām nostājām, tā arī droši vien kultūras un civilizācijas iet līdzīgiem posmiem arī, cauri. Arī pat kristietība iet skaitā kristietība. Cauri kaut kādam posmam, kur šī pretnostatīšana un pretstāv, mūzīgi asi, mūzīgi agresīvi,
savstarpēji noliedzoši, un tas posms man šķiet, ka pamazām beidzas, un mēs ejam kādā citā, jau savādākā posmā. Nu, es domāju, ka dažādiem cilvēkiem dažādi tie posmi ir, bet es piekrīstu, ka tas pretnostastījums ir, un tas droši vien ir tad, kad cilvēks intensīvi meklē savu identitāti un ir nedrošs mazliet par šo identitāti. Viņš tā kā saprot, ka tajā līdšanējā kaut kādā plūdumā kaut kas nav kārtībā, viņš grib tā kā kaut kādu izaugsmi, un tad viņš meklē šo identitāti. Un es domāju, ka dažkārt varbūt tieši tāpēc Austrum Eiropā bieži vien kristietība ir tāda it kā ļoti konservatīva un tāda brīžiem pat fundamentālistiska. Tas ir tieši tāpēc, ka cilvēki nav tā ar brīvu, kā saka, brīvu plūsmu no paudzes paudzē visu laiku bijuši tajā kaut kādā kultūras līmenī kristieši. Viens tas pārāvums ir bijis, un tad viena daļa cilvēku meklē tagad, nu kā tam man būt kristietiem. Un tad brieži vien man liekas, ka tas radikālākais sludinātājs vai tas radikālākais mācītājs, un tas gan ir efektīvs kristietis, jo viņš tā var pateikt, un tā viņš tur visiem nodod, un tā cīnās ar grēku, vai ne? Bet tas, kurš saka, ka kristietība ir tāda maiga lieta, kas aicina tevi augt, un kas aicina tevi attīstīties, un tā tādas izklausās, ka viņš varbūt nav pietiekami tāds īsts, un pietiekami kaut kādā ziņā, nu, dedzīgs, līdz ar to patiesi ticīgs cilvēks. Tāpēc es domāju, ka tas tiešām ir tāds posms, kurā mēs meklējam šo te identitāti. Un savukārt tad, kad viņa ir jau atrasta, un kad tu saproti, ka ticības ceļš ir tā visu mūžu garumā ceļš, un tu varbūt piedzīvo arī pirmos aplauzienus tajā savā kaut kādā vienkāršotajā kristietībā, tad bieži vien tu nonāc pie kaut kādiem maigākiem skatu punktiem. Un te man jāatgriežas pie tēmas par baznīcas gada to palīdzošo lietu. Ja? Jo man liekas kādreiz, ka es klausos kaut kādas sludinātājas, tad viņi saka iedvesmot sprediķus, bet patiešām plus mīnus pa vienu to pašu tēmu. Ka viss būs labi, jo mēs esam Dieva bērni un viss mums būs kārtībā. Tā ir taisnība. Ja? Bet lai tā taisnība piepildītos, tur ir daudz citas tēmas jāapskata. Ja? Un tā mierīgā, normālā, līdzsvarotā kristietība kaut kādā ziņā ir daudz īstenībā dzīvot spējīgāk. Un tas ir tas nākamais solis ar to salīdzinājumā to, kas ir bijis. Ejot ikdienas gaitās, Anita raksta, ejot ikdienas gaitās ir svarīgi pārslēgties. Svētki ir vajadzīgi, lai dvēseli bagāti top. Tāpat kā ar dziedāšanu ir vajadzīgas vietas, kur tu ievelc elpu. Nē, bet es, man nezinu, vai es pabeidzu to ideju, ka es tiešām domāju, ka ļoti daudz cilvēki vai nu reliģiskie masu dēļ uzskatīt, nu ko es tur kaut kādas āršķības tur kaut kādas tur vai nedarīšu, vai neticības dēļ no kaut kādām tradīcijām atteikdamies, beigās pazaudē arī vispār to izjūtu. Nu, es vienmēr cilvēkam saku, ja tu gribi dabūt Ziemassvētku izjūtu, nu tev droši vien vajag kaut kā, nu nezinu. Nu, tu nevari neko nedarīt, ne tev tur ir regla, ne tev tur ir pīrāk, nu, tas viss ir naivi, nu, priekš kā mēgli, priekš kā pīrāk, mēs to visu varam savā sirdī darīt, ja? Bet tad vienā brīdī tu vienkārši atnāc savā pelēkajā mājā, kur ir tieši tā tikpat pelēkā iepriekšējā dienā, un tu saki, jā. Ir Ziemassvētki. Jā, nu, var jau būt. Es domāju, ja tava sirds ir pārpilna, tad, protams, Ziemassvētks var nosvinēt ar neko. Bet bieži vien viņa nav tik pilna. Un tad tās tradīcijas kaut kā tos gadus iezīmē. Es ļoti piekrīstu, īstenībā tie svētki ir vajadzīgi, lai mēs vispār justos dzīvi, lai mēs justos, ka mūsu dzīve nav vienkārši rutīna un ikdienas darba. Man liekas, tas ir, ko mēs runājam arī pirms šī te, mūsu tikšanās reizes, ka viens no gada, šī te garīgā baznīcas gada uzdevumiem ir neļaut mums pārmērīgi iegrimt ikdienas pelēkajā rutīnā. Jā. Tā ir, kā tas būtu viss, kas ir. Viņš mūs ceļ laukā. Kaut kādas apstāšanās vietas, kaut kādas cezūras, kaut kādas brīžas, kur mēs apstājamies, kur mēs kaut kam citam pievēršamies. Nu, tāds pats jēga, kā nezinu, tā vai dzimšanas dienai, ko tu svini reizi gadā, vai vārdienai, vai atvaļinājumam, vai svētdienai, vai vispār brīvdienai, un tam līdzīgi. Un kamēr jūs vēl uzrakstat kādus jautājumus, mēs jau pamazām noapaļosimies, es tikai vēlreiz aicinātu mūs visus tiešām izmantot šo tradīciju.
Un ar baznīcas gadu, ar baznīcas svētkiem, ar visu to, kas notiek dažādajos dievkalpojumos, nu patās mēs nosvinējām lieldienu kontekstā klusajā nedēļā, piemēram, lielās piekdienas dievkalpojumu ar pilnīgi vienu noskaņu, lieldienu nakts dievkalpojumu ar citu noskaņu, lieldienu rīta dievkalpojumu ar vēl citu kaut kādu piegaršu. Mācīties to izmantot, mācīties šiem svētkiem iet līdzi, jo tur tā ieliktā eksistenciālā gudrība ir daudz lielāka nekā mums liekas. Bet te man jāatgriežas pie tā, ko mēs te jau vienreiz pieminējām, ka tāpat kā, ja tu gribi iemācīties lasīt grāmatas, un mēs to parasti darām 4, 5, 7 gadu vecumā, mēs mācamies tos burtus, un sākumā neiet, un jāburtoja. Un tad vienā brīdī aiziet, un tu pats nesaprot, kā tu lasi, tu vienkārši lasi, tu apskaties uz vārdu, un tu viņu saproti. Ka tieši tāpat mūsdienu cilvēks ir analfabēts, nevis alfabēta ziņā, bet to visu simbolu, tradīciju, tēlu, krāsu, skaņu, liturģisko elementu ziņā. Un atkal kaut kā, kaut ko viņi te dara, kaut ko viņi tā jocīgi te. Bet ja tu iemācies, ja tu iedziļinies, ja tu bišķi pieliec spēku, tas viss kļūst pēkšņi ļoti interesanti un cilvēki kļūst spējīgi emocionāli piedzīvot. Nu jā, es domāju, ka tas ir vispār tāds kultūras jautājums tādā vārdu visplašākā nozīmē. Jo, ja tu mazliet saproti kaut ko no klasiskās mūzikas, ja tu kaut ko saproti mazliet no tēlotāja mākslas vai glezniecības, tie visi ir bagātinoši un papildinoši tavu dzīvi elementi, vai ne? Jo katrs no tiem nes kaut kādu informāciju, kaut kādu estētiku, kaut kādu pārdzīvojumu. Tas viss bagātina tavu dzīvi. Katrs no tiem nāk par labu tavai dvēselē. Jā, jā, tieši tā. Lolita raksta, paldies, bija ļoti interesanti. Man baznīcas gads ir pilnīgs jaunums, kas atklāts šajā pandēmijā. Ceru, ka gada laikā iziešu šo apu. Par ko ir tiešām ļoti liels prieks, jo... Jā, droši vien, ka tas, ka mēs apstājamies, tas liek mums pievērst uzmanību kaut kādām tēmām. Es pat teiktu, iesim kopā. Jā, jā. Nāciet līdzi. Jā, jā. Jo tas tā ir. Un Linda vēl raksta, katoļu māsas kādās rekolekcijās iemācīja brīnišķīgu domu. Svētku svinēšana ir pateicības izrādīšana. Ja tu saki, ka nav iemesls svinēt, esi nepateicīgs. Jo vienmēr ir iemesls. Jā, jā. Un es domāju, ka šeit ir tas moments, ko mēs atkal varam mācīties no mūsu priekšgājējiem, kuri tiešām ļoti daudz apzināti mācījās priecāties. Tie svētki bija tiešām tāda priecība. Un to latviešiem arī jāmācās. Jo es iedomājos, ka patiesībā šī te mazliet tāda vārdu spēle, ka nu, vai mums ir iemesls kaut ko svinēt, saistās ar to, vai manā dzīvē es esmu kaut ko paveicis, izdarījis, kaut kam ticis cauri, vai kaut kas ir pabeigts, un tad man tas ir jānosvin. Tad es nevaru skriet tūlīt atkal nākamajā skrējienā, nākamajā kaut kādā posmā, un ir jāapstājās, un ir jānosvin. Un vai jūs atcerties, piemēram, viduslaikos, tu, jūs neatcerties? Mēs ļoti labi atcerties. Mēs atcerties. Bet toreiz. Bet kādus, tu atceries, kādu vārdu parasti deva bērnam, kad viņš piedzīm? Tā svētā vārda, kurā dienā viņš bija piedzīvs. Lūk, un vai kādi cilvēki palika bez vārda? Visticamāk, nē. Kas nozīmē, ka katru dienu bija kāds svētais, par kuru domāt, kuru svinēt, kura dzīvi pārdomāt katru dienu. Jo nebija taču tā, ka šodien piedzīvs bērniņš, ai, šodien nav svētā, nu, viņam vārdiņa nebūs, ja? Viņš dzīvos bez vārdiņa. Tā, tiešām nebija. Tas bija arī jauni vārdi, jo no kurienes tad radās to svēto vārdu. Nē, nu skaidrs. Bet arī, protams, sekulārais kalendārs atkal šodien ir vārda dienas, ja, kas ir saglabājies no šīs tradīcijas. Un mēs nesaprotam, kāpēc tieši tajā datumā mēs esam ielikti. Ja. Bet es tiešām aicinātu mūs izmantot šo instrumentu. Kā es kaut kur lasīju savā laikā, ka tā ir tāda meditācija gada garumā par vienām un tām pašām tēmām, katreiz jaunā kvalitātē, katreiz jaunā pakāpē. Un savā ziņā tas tiešām ir taisnība, ko Linets arī vienreiz jau te pieminēja, proti, ka mums ir iespēja īstenībā izmantot, tad labā nozīmē izmantot šo svētkus, lai nu, kaut kā redzētu, piefiksētu arī to savu iekšējo ceļu.
Es vienmēr domāju, kādreiz, ka būtu vērts man salikt rindā, piemēram, Ziemassvētku sprediķus vai lieldienu vai klusās nedēļas kaut kādus noteikti dienas sprediķus, ja? Un paskatīties, kā cauri gadiem kaut kādas tēmas turpinās, kaut kādas pazūd, kaut kas jauns nāk vietā. Un faktiski tas ir stāsts nevis tik daudz par šiem svētkiem, bet par maniem šajā ceļu. Tā kā turpinam iet, kā kolēģis teica, turpinam iet šo ceļu.